Sveicināti, godātie TV skatītāji! Šovakar mūsu raidījumā kinoamatieri un, kā tautā saka, amatieru filmas. Acīm redzot vispār mākslas piedzimšanas vieta ir periferijā. Arvēl cikot tur, kur cilvēki domā, ka viņa dzims un kur viņa būvē kinostudijas, tās vietas, no tām vietām māksla parasti bēg. Viņa bēg tur, kur viņa negaida. Man liekas, ka ar amatierismu Latvijā notika tas, kas vēl līdz galam nav līdz šai dienai izvērtēts. 60. Gados tie, kas taisa izfilms kinostudijā, ja, sākot ar Braunu, sākot ar Baltiem zvaniem, kas tagad ir viena no labākām filmām, atkal uz kino simtgadu, ja, kaut kādo pasaules sarakstā, gāja avangardā. Un mēģināju šo avangardu pārsviest uz mākslas kino, kur arī bija vajadzīgs, un tas neizdevās. 70. Gados, Brežņeva laikos, kad mūsu profesionālais kino iegrima diezgan lielā purvā, pēkšņi amatieru kino paralēli izvirzījās par īsto avangardu. Un profesionāļi sāka skriet tur, lai redzētu vismaz kādas interesantas idejas, jaunas izteiksmes līdzeklis, drosmīgu domu, jo tur arī atļāvās drosmīgāk darīt. Un 80. Gados, kad, teiksim, profesionālais mākslas kino bija galīgi pārguris, ja, tad amatieru spēles kino bija vienīgais Latvijā, kas gāja vēl vienu pakāpu tālāk un rādīja, ka ir daudz lietas, kuras var izsināt bez dumjiem dialogiem, ja, ļoti tēlaini, filozofiski. Filozofiski mums ārkārtīgi trūka latviešu kino, un tas bija tur iekšā. Tā kā tā ir tāda interesanta attīstība. Amatieros man pārsteidz tas ārkārtīgais diapazona plašums, kāds parādījās pateicoties talantīgiem autoriem. Un viens tāds bija Vēvers, kurš strādāja etnogrāfijas muzejā. Un it kā viņam vajadzēja taisīt lietišķas filmiņas, bet viņš šajās filmās būtībā ielika toreiz ļoti vajadzīgi izpratni par latviešiem, latviešu tautu un latviešu vēsturi, par amatniecības vēsturi, teiksim, sīkāk runājām, par cilvēku likteņiem. Tas bija ļoti daudz. Tā vajag amatieru skaties, kuras bija daudz pakāpi un
gadu laikā tātad ļoti daudz, nu, līdz no kaut kādas pilsētas skatēm līdz unikai pasaules. Ja? Es redzēju viss dažāko mākslas profesiju cilvēkus šajā skatēs. Gleznotājs, rakstnieks, ja, teatrāļs, nu, kinematografisks, protams. Ja. Un man liekas, ka tās idejas, ko ļoti talantīgi dažādi profesiju cilvēki nodarbojamies arī ar kino, ienesa caur amatierismu, caur šo paralēlo kino, ja, tajās zālēs, kur notika skats, ja, viņi iespaidoja visu latviešu kultūru. Gandrīz 6000 kilometrus ir mūs no Latvijas. Mēs atstājām Rīgu, gatavojoties 101. Dziesmu svētkiem. Atstājām Latviju, svinot jubileju savam pirmajam zvejnieku dēlam. Atstājām savus draugus un darbbiedrus un atbraucām līdz Sajānu piekājai. Ir novakars. Tikko kā ciematā pārnāc govis, gaiss smaržo pēc piena. Mūs neviens te vēl negaida. Mūs neviens vēl te nepazīst. Bet te dzīvo daļa no mūsu tautas. Sibirija īstenībā sākās ar Ingvaru Leiti. Kurš atnāca pie mums un parādīja savu 8 mm filmiņu. Un tajā brīdī mēs visi bijām saintriģēti un bija daudz tādu, kas gribēja braukt pirmajā mirklī. Bet tad, kad nonāca līdz pašai braukšanai, tad iznāca tā, ka mēs ar Andri palikām. Nu, tad mēs arī aizbraucām. Andrim tā bija pirmā pilnmetrāžas filma tomēr kā nekā. Lai arī uz 16 mm, bet tomēr. Sējam pa kalniem un palējam, mēs sējam pa kalniem un palējam. Te gai viens lustīgs dancotājs, kājiem rokam klapēdam. Lūdz vāsa taisiet un dancotāja laižiet. Sējam pa kalniem un palējam. Kad es atnācu, tas bija ļoti nopietni, jo es jau neatnācu tāpat, tā jau bija lielā māksla tajā laikā. Vai dieviņi visi jau mēs skatījāmies uz amatieriem kā uz tādiem, nu, startautiskie konkursi kā nekā. Es jau atnācu tad, kad jau bija pirmie panākumi. Tad, kad jau akadēmiski cilvēki bija zināmi, Ilmārs Geistarts, Zigurds Vidiņš, Vilmārs Dumbers. Tas jau nebija nekāds tikai vairs prieks, bet tas jau bija ļoti nopietni visiem tajā laikā. Thank you.
šodien tas ir atmiņas. Tas laiks jau paiet. Tagad ir cits laiks, un es nezinu. Šodien jau arī savādāks ir skatiens. Un arī tāpat bulāni ir citādi. Viss jau mainās. Būtībā jau tas, kas paliek cilvēkos, tikai tas nemainās. Pārējais jau mainās. Sākumā viņam nebija nekā, tikai nožēlojams bārs, kurā labie pāris reižu dienā iekviesās kāds nejauši garām gājais. Lietas negāja, biznes nesaiz vien jaunus un jaunus zaudējumus. Un tad kādu dienu viņš novietoja bāra stūrī, Miss Bowling spēļu mašīnu notika neticamais. Apmeklētājs nevarēja pierunāt pamest šo vietu pat pus četros no rīta. Bāru spēles. Tā sauc firmu, kas uzstāda un apkalpo spēļu automātus jūs kafejnīcās un bāros. Un tas viss par brīvu, pul savu peļņa un klienti. Jūsu reklāma tiks izgatavota un izvietota šeit. Zvaniet. Un bija taču ļoti daudz tādas interesantas filmas, kas pilnīgi balansējus oficiālās atļautības robežas. Es atceros vienā gadā, taču bija vesels skandāls, ka te čekas vīriem bija speciāls seans, kas nāca skatīties aizdomīgās filmas, kur bija saskatīts kaut kādas pretpadomi lietas un kaut kādi mājienu uz nacionālismu. Bet tajā laikā man šķiet tā bija viens no veidiem, kā cilvēki varēja sevi izteikt. Bet nu, atmiņā ir daudz visādi kuriozi gadījumi palikuši tieši no skatēm, kad atnāk autors ar savu filmu un katra autora attieksme, protams, pret šo procesu ir savādāka. Viens mierīgi ienes savu filmu, nadod man rādīšanai, pats aiziet zālē skatīties. Cita autori to ir ļoti pārdzīvojuši un nervozējuši, stāvējuši klāt un viņiem ir trīcējuši rokas, lai iedodot filmu un arī palaižot skaņu uz magnetofonu. Citi ir ar saviem kabatslakatiņiem notīrījuši gan objektīvu, gan filmu logus, lai viņa filma izskatītos labāk, košāk un asāk. Nu, un viss šis process, kā ir notikusi gan apspriešana filmu, kā katrs ir pārdzīvojis par savu filmu, par viņam izteikto kritiku. Es domāju, tur ir vesels saruna, mēs varētu par šo tēmu vēl izrunāt. Thank you.
bijušas šeit programmas no daudzām pasaules valstīm, Francijas, Šveices, tur Austrālijas, Kanādas, un viņas skaitās viens no savas tur valsts tādām spicākajām avangarda filmām. Un tad praktiski viss tas, ko rāda šie ārzemju autori, tas ir bijis arī mūsu amatieru filmās jau 70. 80. Gados. Praktiski nekā jauna arī šajās filmās vairs ieraudzīt nevar. Viss sākās no tā brīža, kad 7. Klasē pie zēnistavas viņi ievies lielu spoguli. Un tad tur viss gāja frizēties un tā pucēties. Un es piegāju un pamanīju, ka man ir tāds īss un līks kājas. Tāpēc tāds baigi īsās un līkās. Man no tā brīža sākās kompleks. Un tad es domāju, pierādīšu viņiem vispār, ka tas ir štrums īsās līkās kājas. Es domāju, ka katram cilvēkam ir viņa vēlēšanās sev pierādīt un paskatīties kaut uz to pašu Alenu Vudī. Paskatīties visiem cilvēkiem, kur mēģina kaut ko pierādīt, kur cīnās visu laiku uz robežas ar saviem kompleksiem, ar savu es iekšā, kurš laužas uz āru, bet kuram neļauj izlausties. Tajā laikā vēl pie tam viss socialistiskā un pārējā visu kopības sajūta, visu vienlīdzības sajūta. Un tur palielinās tas šķirklis vēl lielāks. Es domāju, ka patiesība sakot, visi šie sociālās priekšnoteikumi varēja radīt vēl interesantākas personības nekā tas notiek pasaulē. Jo tur ir daudz lielākas iespējas pārvarēt sevi un pierādīt un apliecināt sevi. Un tad es arī sāku tā ekshibicionēt, sāku atlaist joks, bet es domāju, to dar katrs. Kad viss tiek nodemonstrēts, izrunājas un viss smaidās un kīno ir un tad piecējas viens tantuks un vēl viens un vēl viens un visi viņi prasa vienu to pašu klusti, par ko biju uz kīno, es nevarētu izstāstīt. Tas tā vienmēr bijis un tad mēs saicinājām drīkst minēt personas konkrēti vai piedošu no fokusa izgāju. Esmu fokusā. Saicinājām personas, no kurām vienam paveicās, jo to es neatceros, bet divas gan es atceros, tas bija Gunārs Janaits un Viktors Savotiņš. Un tiem mēs parādījām, domājot, šitie džekiņi, tie gan noteikti sapratīs. Un tie noteikti, ar tiem mēs beidzot varēsim parunāt un pastāstīt par tiem tantukiem. Tad, kad mēs gribam stāstīt par tantukiem, viņš saka, par tantukiem vēl, bet cikai, par ko ir jūs kīnā?
Un jau Naids teica, ka tā esot ornitoloģija, jo tur to olu spaidu, tur, nu, sākam atcerēs to olu, tur to ripirnu spaidu. 20 minūtes, 16 sekundes. Nu, nepatika viņam olas. Mēs vēlējāmies identificēties paši ar sevi. Mums bija ļoti svarīgi kļūt par personību kaut kādā veidā, un par personību var kļūt tikai salīdzinot sevi ar citiem. Cita lieta, ka mums ar to nepietika, mēs gājām tālāk, un tur mēs arī dabojām pa muti. Dabojām pa muti no... Kā tur bija tā... Tāds zivs uzvārds bija? Bute, jā. Bute, tad tur bija vēl, jā. Nu, diemžēl toreiz pa muti dabūju arī no Selecka. Es dabūju no manas ļoti cienījumā Rolanda Kalniņa, kur teica, ka to jau mēs sen esam redzējuši 7 gadus atpakaļ. Mēs jau bijām tur Šveicē un to jau redzējām. Tas jau viss ir novecojis. Un patiesību sakot, tad mēs, lai gan mēs pārkāpām kaut ko pāri tam, kam patiesībā šis amatierisms bija paredzēts. Varbūt arī tas bija forši. Varbūt, patiesību sakot, varbūt tas arī bija tieši tas. Ka mēs sākām par daudz tajā ielikt sevi iekšā un sākām kļūt pārāk radoši. Jeb kreatīvi. Forši vārds kreatīvi. Nu labi, radoši. Amatieru kīnā patiesībā tieši padomu laikos tā bija viena tāda baiga laba lieta, ko šodien, kas vairs nav iespējams. Praktiski tu varēji darīt visu, tu varēji būt pilnīgi brīvs. Es uzskatu, ka tu varēji izdarīt visu. Tie ir mīti, ka tu nevarēji. Tu varbūt valsts sistēmā kaut ko nevarēji. Amatieru kīnā praktiski tāda problēma nebija. Es nezinu, man nekad nav tā gadījies, ka es kaut ko nevaru. Izdarīju to, ko es esmu gribējis, to esmu izdarījis, un tas ir bijis, ja? Un piedevām ne tikai arī kaut kādā domāšanas ziņā, bet materiālu ziņā. Tas taču bija, tā taču bija paradīze. Tev deva filmu rulē, cik tu gribi. Tas ir ārprāt, cik es esmu filmas izfilmējis tajā amatieru kīnā. Un patiesībā var teikt, ka tā aizvietoja, zināmā mērā, kaut kādu kīnu augstskolu, kur es tajā laikā nebija mācījies, ja? Kur pretī šodien, kā iet kultūras akadēmijas režisoriem, kuri nedabū vispār lāgu filmēt, ja? Nedaudz uz video, uz filmu, neko, jo tas ir vaiprātīgi dārgi šodien. Nu, tā ir milzīga starpība. Toreiz bija baigā brīvība. Manuprāt. Es domāju, ka
ja man pēc tam vēl pat atļāvās stūri māju izsaukt un radīt darbu ļaužu vēstules par šo filmu un tā tālāk, tad tas ir, tā ir nejaušība. Patiesībā, jā, jo es vēl nevaru pieskaitīt tādiem, teiksim, cīnītājiem, jā. Nē, nu vienkārši laikam, tajā laikā tā bija tāda sajūta un tā laikam tā sava sajūta viņa tur ir iekšā, jā. Un tas ir viss, varbūt pietiekam godīgi viņa pateikt tā sajūta, nu. Un viss, es nedomāju, ka tā ir tāda apzināta antisovietisma apzināta, jā. Āris Geikins, jā, kuram ir viss tā niknākā loma, it kā tajā filmā. Viņš tā izlasīšana, nu labi ir, nu, ja vajag lūdzu, jā, blilgts, blaugts stundas laikā, mēs to visu lietas nodarījām, baigi, vajadzēja skriet, nu, jā, viss izdarīja. Nebija tādas konspiratīvie dzīvokļi un tumšas naktis, jā. Tā bija baigā brīvība. Visos parametros. Lai cik tas nebūtu dīvaini. Ko nu kur sauc par mākslu? Tā ir tāda intīma lieta. Bet cilvēki tomēr dalās divās daļās. Viena, kur kino skatās, otra, kur to taisa.